Šeit mēs redzam veco latvāņu stublāju, mazās latvāņu lapiņas viskaut kur dažādos izmēros, un šīs ir lielās lapas latvāņa. Jā, nu kā mēs redzam, lapas ir zaļākas, ir rudens, pārējās visas jau ir tā kā tumšākas, un attiecīgi, neviens viņu te tā nav īpaši ēdis. Tās lapas ir skaistas, zaļas, gandrīz kā iekonservētas. Varbūt kaut kur kāda salnieva ir gājusi pa virsu, bet principā to latvāni dēļ tā sastāva un tiem furanokumarīniem, tādiem kukainīšiem un dzīvnieciņiem mazākiem, kas varētu dabiski ierobežot, viņš neinteresē. Un tāpēc viņš var veikt savu uzvaras gājienu. Un vispār ir 3 invazīvie lielie latvāņi – Sosnovska, Mantegaca un Persijas latvānis. Un šeit mēs redzam izcelsmes vietu. Tātad šie latvāņi dabiski aug, tur viņi nav invazīvi starp Melno jūru un starp Kaspijas jūru. Un tieši mums ir Sosnovska latvānis, Heraklems Sosnovski. Tas atrodas šeit, un nepavēlti viņam dots grieķu varoņa Herakla nosaukums. Jūs redzējāt pēc izmēra, cik viņš ir milzīgs. Un šeit to latvāni ierobežo no vienas puses augsti kalni, un no otras puses biezi boreālie meži. Latvāni Latvijā ieveda 1948. gadā, 50. gados, kā veiksmīgu lauksaimniecības kultūru. Attiecīgi, mainoties laikiem, mainījās kārtība, mainījās gan zemes, gan apsaimniekošanas formas kā tādas, un tas latvānis aizgāja pats kā savu ceļu izplatījās pa dažādiem izplatības ceļiem, kuri arī invazīvajām sugām ir ļoti būtiski. Un viens ir, piemēram, cilvēku izplatība, otrs tur ir ar ūdeņu palīdzību, trešais ir gar ceļiem, gan dzelzceļiem, elektrolīnijām, gāzes līnijām. Šajās vietās arī ar latvāni ir tā lielākā problēma. Kopā pa visu Latviju ir gandrīz 11,000 hektāru, 10,939. Tas ir tā kā apmēram 109 kvadrātkilometri. Tas ir apmēram 10 x 10 kilometri. Tā ir milzīga daļa no Rīgas. Bet citur, Rietumē Eiropā, ir ievests cits latvānis invazīvais, un tas ir ievests kā dekoratīvais augs. Sosnovska latvānis, Mantegaca latvānis un Persijas latvānis. Vienkārši vēsturiski Sosnovska latvānis mums ir ievests lopbarībai, Persijas latvānis bija līdzīgi kā Mantegaca latvānis ievests dekoratīviem mērķiem, pētniecībai, botāniskajos dārzos, sugu dažādībai. Un tad šobrīd tā kā Skandināvijas valstīs ir vairāk tas Persijas latvānis, Rietumu valstīs ir vairāk tas Mantegaca latvānis, un austrumu valstīs tuvāk tā kā uz Urālu pusi ir Sosnovska latvānis.